Pulss ir klāt. Vai tu esi gatavs? Mēs šajā nedēļas nogalē būsim trijās pilsētās. Tā. Alūksne, Ogrē, Ventspilī. Ventspilī būs divi koncerti, viens bērniem, viens pieaugušajiem. Un tu vari laimēt biļetes, ja tu ieraksti komentāru apakšā zem video, ar ko tu gribi iet un uz kuru koncertu tu gribi iet. Ja raksti komentārā savu pilsētu, savu draugu ietako un laimē divus ielūgumus uz mūsu koncertu. Ja to nelaimē, tad var iegādāties, vai tu esi gatavs .lv, klausies mūsu albumu Spotify, lido! Tu jau zini, kādas ir tās sievietes, zem tupeles grib mūs iespies, es vēlos aizceļot.